First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Mans sauc Roberts Štelnhers, esmu hokejists, HK Liepāja, esmu uzbrucējs. Un šis ir mans bārdas stāsts. Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea, oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems. Sanāk mēnesis un kāpēc? From heartache, from the pain, taking my message from the veins. Produkts, man liek, justies ātram, svaigam, spēcīgam. Viennozīmīgi pārbaudīts, tas ir pārbaudīts. Jā, patīkamāk bārdi ir. Ok. Var arī pateicoties šiem līdzekļiem, var sakārtot gan pūsts, gan bārdi tādā tieši nu, sakārtojumā, kā tu vēlies. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings, they would drown, but they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke open and rained down. Palielam viss, ko es esmu mēģinājis no Wild Beard produktu, gan no ūsu vasks. Man tagad redz bija iemesls arī uzaudzēt garāks ūsu, lai es varu skruļot viņas. Un lieliski izdevās arī tad noturēt, nofiksēt. Un tas bija izbrīnīts diezgan, jo esmu mēģinājis arī citus līdzekļus, tie nebija tik efektīvi. Tādēļ var teikt tikai labas lietas par šo produktu. Es nezinu, tas mēģinājumu jāprast, vai tas būtu tas īstais iemesls. Jā, es jau tā vienmēr sāku. Spēks ir bārdā ūsēs. Kā jau es teicu, salīdzinājumu ziņā ar Wild Beard nevar salīdzināt, jo šis produkts viennozīmīgi ir labāks. Thank you.